runāju par šo visu trakumu, kas šobrīd notiek pasaulē saistībā ar koronas vīrusu. Protams, man kā sportists arī skar. Man komandā par to tiek ļoti daudz runāts, bet tajā pašā laikā neko vairāk par savas higienas ievērošanu mēs šobrīd neko nevaram izdarīt. Paldies Dievam, šis vīrus vēl nekādu robu manā sacensību programmā nav iedzins, bet nākamdien man ir paredzēts doties uz Itāliju, kur man ir jāizvēl trīs sacensības, kas ir Strade Bianche, Milan San Remo un Tirreno Adriatico. Bet šobrīd šīs sacensības vēl projām ir uz jautājuma zīmes, un balsoties pēc pēdējās informācijas, tad organizatoriem šīs dienas laikā ir jāsniedz gal atbildi, vai sacensības tiks organizētas vai nē. Redzot to, kas notika pagājušajā nedēļā apvienotos Arābu Emirātos, kur sacensību laikā sportistu hotelī tika atklāts šis koronas vīrus. Visas komandas tika ieslēgts, teiksim, iesprostots hotelī, un visiem sportistiem un apkalpošanas personālam tika veikts analīzes uz šo koronas vīrusu. Šobrīd, cik man zināms, jau gandrīz visas komandas atgriežas apkārt mājās, ieskaitot arī manu komandu, kuriem ir rezultāti bijuši negatīvi, bet ir arī trīs komandas, kuras vēl joprojām ir karantīnā hotelī, jo ir rezultāti uzrādījuši pozitīvu tieši šam vīrusam. Es ļoti ceru, ka tiks kaut kādā veidā atrasts līdzeklis, jeb veids, kā cīnīties ar šo vīrusu, jo, kā izrādās, tad viņš tiešām ir nopietnāks nekā šķita.